Daugavas ielejas ģeoloģija. Pateicoties ģeoloģijas un ģeomorfoloģijas zinātnēm, kuras pēta Zemes attīstības vēsturi, uzbūvi, reljefa formas un procesus, kas tās radījuši, mūsdienās varam gūt priekšstatu, kā veidojusies un izskatījusies Daugavas senieleja pirms tās apludināšanas. Senielejai posmā no pļaviņām līdz aizkrauklēji bijušas vairākas terases ar aptuveni 30 metru augstiem dolomītas stāvkrastiem. Pie aizkrauklis Daugava iezīmējās vairākos līkumos – Rikas, Glemžu un tur, kur šobrīd redzams lielais pļaviņu Hess aizsprosts, bijis Miemēnu līkums. Iepretim pilsētai krasti bija zemāki ar plašu palienu un veidoja skaistas terases. Pēc ģeoloģiskās izpētes urbumiem pļaviņu Hess aizsprosta rajonā redzams, ka senais kanjons sniedzas dziļāk par 20 līdz 40 metriem zem tagadējā jūras līmeņa. Ledājiem kūstot, no augstienēm Daugavas ieleju aizpildīja māli, mālainas smiltis, bet no virspuses pārsedza vairākus desmitus metru biezs akmeņaina māla slānis. Lieli dolomīta blāķi un laukakmeņi aizkrauklis pilsētas pusē. Šodienas ūdenskrātuves plašumi liek aizdomāties par zudušajiem dārgumiem ainavā, kuri aplūkojami vairs tikai mākslas darbos, fotogrāfijās un kinohronikās. Lorolejas klints, Velna atvars, Oliņkalns, Liepavots, Staburaga klints un citi objekti. Mūsdienās, braucot pa upi ar laivu, plostu vai kuģīti, abos Daugavas krastos dažviet vērojamas līdz 4 metrus augstās kādreizējo klinču malas.